Re, viss ēters ir te! Jau februārī, kad Krievija uzsāka karadarbību Ukrainā, Latvijas kultūras ministrija izteica apņemšanos izbeigt 2002. Gada 14. Martā noslēgto Latvijas un Krievijas vienošanos par sadarbību kultūras jomā. Un šodien valdība apstiprināja īpaši izstrādātus ministru kabineta noteikumus, lai šo jautājumu beidzot atrisinātu arī juridiski. Izrādījās, ka tas nav tik vienkārši juridiski, jo šis līgums atšķirībā no daudziem citiem līgumiem, kas ir noslēgts starp valsts kultūras ministrijām, šī gadījumā bija noslēgts ministru kabinetā, un tad vienīgā iespēja arī šo līgumu denoncēt bija ministru kabineta lēmums. Mēs kā valsts neredzam iespēju sadarboties ar valsti, kur šobrīd ir agresoru valsts, un es ļoti ceru, ka šis laiks paies, Kaļauns Murgs, ka to kadreiz teica Gunārs Astra, un mēs varēsim noslēgt jaunu līgumu ar jau demokrātisku Krieviju un patiešām ar tādu saturistu kultūras apmaiņu.